Re, viss ēters ir te! Svinot izcilā un neordinārā latviešu dzejnieka Māra Čaklā 80. Gadu jubileju, dziedātāja un pianista Katrīna Kupalo radījusi savu interpretāciju dziesmai Viņi dejoja vienu vasaru. Ieraksts ir kā priekšvēstnes jaunai koncertprogrammai, par kuru Katrīna mums šorīt arī pastāstīs vairāk. Labrīt! Labrīt! Tādā vasarīgā kleitiņā tu šodien pie mums, tad vasara ir sākusies arī tev. Viņa ir sākusies un ir laiks dejot. Laiks dejot, bet nu, pandēmijas laikā, protams, ka diži dejot nevarēja. Nu, ar distanci. Ar distanci, jā. Bet nu, kā šis laiks bija radošs tev? Viņš bija radošs, bet, protams, bija briesmīgi tas, ka nevarēja satikt savus klausītājus dzīvajā. Un tagad, tad, kad jau tie ierobežojumi palika netik traki, mēs uztaisījām festivālu, mini-festivālu. Tur bija, protams, tikai 20 cilvēki, un tā sajūta dzīvajā bija nu, pilnīgi cita. Un enerģija, un viss notiek, un var apmainīties ar tām sajūtām dzīvajā. Tā kā es šausmīgi gaidu, kad atkal būs dzīvie koncerti, un nu jau pilnīgi citi veltīti Imanta Kalniņa mūzikai. Jā, Imants Kalniņš un Māris Čaklais bija mūsu dižgari. Ko tev personīgi viņi nozīmē? Tas ir tā kā tādas milzīgas divas pasaules, kas ir satikušās kopā, un es nevarēju vienkārši atteikties, nevarēju tā kā to neizdarīt. Man tik ļoti gribējās arī tā kā savu mazo dzeguses balsi pielikt tur klāt un uztaisīt savu versiju. Gan dziesmai viņi dejoja vienu vasaru, gan, protams, arī daudzām citām, kuras skanēs manā koncertūrē. Jā, un šajā koncertūrē noteikti būs arī citas, bet nu, varbūt tu vari nosaukt kādus savus mīļākos Imanta Kalniņa darbus. Akāciju palaks, dzeguzes bals, vēl ir ļoti, ļoti skaista dziesma mežā, protams, dziesma, ar ko tu sācies, dūdieviņš. To nav iespējams visu nosaukt, tāpēc, ka tas ir daudz vairāk nekā vienā programmā var ietilpināt. Jā, daudz saka, man Kalniņa mūzika ir tāds īpašs kods. Cik viegli šo vēstījumu vispār ir nest, dziedot viņa darbus un tad vēstīt klausītājiem? Man liekas, ka ir svarīgi to darīt ļoti tā, nu, personiski un atrast kaut kādu savu veidu. Man arī ļoti patīk un iedvesmo citi mākslinieki, kas šobrīd arī ir pievērsušies Imantam Kalniņam, piemēram, Jānis Šepkevičs un Nepāriet un Carnival Youth. Katram ir savs piegājiens, un tas ir tik forši būt tā kā starp tiem, kas tagad to dara. Jā, nu, tu esi redzījis savu versiju, viņi dejoja vienu vasaru, šobrīd nedaudz paklausīsimies. Viņi dejoja vienu vasaru, viņi dejoja vienu vasaru, viņi dejoja vienu vasaru, un pēc tam, tagad katrs savam liktenim, tagad katrs savam liktenim, tagad katrs savam liktenim, prasā, kam tad bija būt pēc tā. Viņi dejoja vienu vasaru, viņi dejoja vienu vasaru, un vēl tagad tas puldes skrien. Koku galotnē skaties vai debesīs, koku galotnē skaties vai debesīs, koku galotnē skaties vai debesīs, spuldes skrien zvaigznes. Skrien dienas, skrien un sastājas neideļās, to pigmēnesis rāmāks.
pāriet un norimst. Tā jau notiek, pāriet un norimst. Bet kad esi palicis viens, piever acis un atkal kā toreiz. Piever acis un atkal kā toreiz. Piever acis un atkal kā toreiz. Spuldzes skrien zvaigznes. Katrīna, ja tu dzirdētu to, ko mēs dzirdam savā austiņās, tad tu zinātu, ka mūsu kolēģi šobrīd saka, ne, vēl paklausamies, jo ir tik labi, tiešām. Tik forši. Nu, es varu tikai pievienoties, un man jāteica, ka tik jutekliski šīs dziesmas versijas pat iedomāties nevarētu. Jā, visi mani komplimenti. Paldies. Īpaši vēroju, kā tu arī ļoti aizrautīgi, nopietni, tā apcerīgi lūkojies šajā klipā, kā vispār mūziķiem ir skatīties to savu, nu pat veikumu, veikto tā no malas. Nu, tu spēlē līdzi, tāpēc, ka tu esi tajā visā un tu turpini un tā kā ar domām, it kā tas tad tagad notiek. Tie akordi liekas kopā. Jā. Nu ko, pirmais koncerts Līgatnē jau parīt. Programmā tiešām Imanta Kalniņa daudz skaistākās dziesmas, kā jau arī minēji. Dodieviņš apvīja rokas Alvas Zaldātiņa un arī cits. Arī tādā līdzīgā manierē? Līdzīgā manierē, protams, tāpēc, ka ir balss, viena balss un vienas klavieres un vairāk neviens. Un viss aranžīs esmu veidojis tā, lai viņas katra dziesma būtu tiešām ar savu skanējumu, lai būtu interesanti gan man, gan klausītājiem. Un es esmu atklājis arī priekš sevis dažādas tādas interesantas risinājumas, varbūt neparastas. Tā kā pilnīgi citādāk nekā programma varētu pārtapt arī ierakstā? Jā. Viņa pamazām pārtop. Un jā, sanāk, ka man ir vienas klavieres, 10 pirkstī, jāimitē simfoniskais orķestris, koris, grupa, viss manās rokās. Bet es ceru, ka tas izdosies gan Līgatnē, kur būs divi koncerti. Pirmais jau ir izpārdots, starp citu uz otro vēl var daži dabūt biļetes. Bet pēc tam būs arī Rīgā, būs Salkrastos, Malpilī, Balvos. Iespējams vēl kaut kur tā kā sekojiet līdzi informācijai visur, kur tik vien var. Un es jūs ļoti, ļoti gaidīšu uz koncertiem. Jā, nu mēs noteikti gaidīsim to albumu kaut kad, iespējams šogad. Nu, redzēsim. Nu, cerēsim. Nu, cerēsim. Un, protams, ka prieks, ka šodien varēja būt pie mums studijā, un lai krāšņu vasara, lai skaisti koncerti un arī cits koncertu programmas. Paldies, Lies. Tiekamies. Paldies, Katrīna Gufalo šorīt pie mums, rīt Panorāmas studijā.